Re, viss ēters ir te! Nu, ja tiešām neatņemam Ziemassvētku tradīciju, protams, ir arī kampaņa Dod 5. Katru gadu tiek vākt līdzekļi dažādiem ļoti labiem, ļoti vajadzīgiem mērķiem. Arī šogad, un vairāk par to zinās mūsu kolēģi Ramona. Tāpēc arī sazināmies ar viņu. Labrīt, Ramona! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Jā, šobrīd atrodos 5LV, un es šeit neesmu viena. Šeit ir arī Toms Grēviņš, Linda Samsonova un Elīna Baltskara. Atvaino, Elīna, pēkšņi aizmirstu to uzvārdu. Labrīt! Labrīt! Kāds šorīt noskaņojums? Svinīgs, vai ne? Ir gan, jā, nedaudz patīkams satraukums, bet tā jau laikam pirms visām lielām lietām, kas gaidāmas dzīvē, vai ne? Pirms neilgu brīži jūs paziņojāt arī radio ēterā, ka šogad pirmo gadu būs 4 radio DJ. Tom, varbūt pastāstīs vairāk? 3 stikla studijā un viens skries pa Latviju, jā. Kurš tad skries pa Latviju? Uzminēt pēc izskatā, kurš atskrēja šorīt arī uz radio. Nu, skatoties pēc apģērba, es gribētu teikt Tom, ka tas būs droši vien tu. Tā gan. Mēs aicinām pirmo reizi Dod 5 komandā un pirmo reizi stikla studijā Lindu, kur ir kopš pašiem pirmsākumiem kopā ar Latvijas Radio 5LV un ir pavisam noteikti nopelnījusi šo iespēju. Magnus ar Elīnu bija arī pagājušu gadu tandēmā. Viņi turpina, tagad viņi ir tandēmā arī šeit no rītiem. Katru rītu viņi turpinās to darīt un es savukārt došos ārā no studijas un vēlos savākt pēc iespējas vairāk ziedojumu kustībā. Šogad mēs runājam par cilvēkiem, kuriem kustība ir ierobežota. Un esmu izlēmis, ka ar savu kustību ļoti iespējams es varu viņiem palīdzēt daudz vairāk nekā esot iekšā ieslēgts stikla studijā. Un plāns ir noskriet 6 maratonus. Labdarības maratona Dod 5 laikā, katru dienu pa vienam. Ir tikai viens bet, kādam Latvijas uzņēmējam par vienu vai privātpersonai, par vienu no šiem maratoniem ir jānoziedot 10 000 eiro šī gada labdarības maratonam Dod 5. Ja tas notiek, tad maratons tiek skriets. Ja tas viss piepildās, tad 60 000 eiro būs visu laiku lielākais čeks, kādu jebkad Dod 5 redzējis, nu tādā vienā veselumā. Bet tad jau tu esi nopietni arī trenējies. Nu, jāatzīs, jebkuru šī brīža mana kustība ir skrienot, un to jūs arī šobrīd redzat. Jā. Nedaudz, Linda, par tavām sajūtām. Pirmo reizi, nu mēs jau dzirdējām gan, ka tu, tā teikt, aizkadrā esi bijusi visus gadus līdz ar šo akciju un labdarības maratonu, bet kāds tad ir sajūtas šoreiz, ka tu būsi tomēr ar kolēģiem stīkla studijā visu šīs diennaktis? Kā jau minēju, esmu patīkami satraukta. Es pat nezinu, par ko uztraukties, jo man liekas, es taču zinu visu, kas tur notiek, bet vienmēr man ir bijusi šī iespēja vakaros doties mājās un paskatīties no malas. Tad iespējams šoreiz ir jāliek lietā viss tas, ko esmu redzējis no malas, jānes savs pienesums un vienmēr ir ārkārtīgi aizkustinoši klausīties šajos stāstos un vienmēr līdz šim Dod 5 izvēlētais temats ir veidojas manu izpratni vairāk par izvēlēto tēmu un arī nokļūstot dažādās sabiedrībās, ballītēs, ir tiek runāts par to un es domāju, ka mans uzdevums ir nest šo, varbūt, naksnīgo vakarīgo prieku, līdz ar to tāpēc, ka es vadu raidījumu nakslokāls, ienest mundrumu tur un, protams, arī pielikt savu pirkstu tajā, lai mēs kā sabiedrība iestos citu kurpēs un arī palīdzētu atrisināt tātad novākt šos šķēršus citu cilvēku. Paldies tev liels un lai arī veiksmīgi tas viss izdodas, viss iecerētais. Elīna, nedaudz par šī gada tēmu. Kā nonācāt līdz šī gadā tēmai, par kuru vajadzētu runāt un kuru aktualizējiet? Tātad šogad mēs runājam par cilvēkiem, kuriem ir funkcionāli traucējumi. Tie ir kustību, redzes un dzirdes traucējumi, un šī ir tēma, kas patiesībā vismaz runājot arī ar Tomu un pārējo Dod 5 komandu ir pavīdējusi kaut kur jau ilgi. Taču šis ir tas brīdis, kad mūsuprāt varbūt mēs, sabiedrība, varam vislabāk izprast to, kāda tad ir tā problēma, jo mēs esam diezgan daudz pavadījuši laiku mājās iesprostoti. Mēs neesam bijuši spējīgi aiziet tur, kur mēs ikdienā gribētu aiziet. Un ir ļoti daudz cilvēki, kuru dzīve katru dienu ir šādā veidā ierobežota, un tad mēs sapratām, ka ir īstais laiks par to runāt, un īstais laiks mums kā sabiedrībai šos šķēršus noņemt, lai katram būtu tiesības un iespēja dzīvot brīvu, patstāvīgu dzīvi. Labdarības maratons sāksies 17. decembrī. Kādi vēl ir tie gatavošanās darbi? Labi, saprotam, ka Toms trenējās, bet stikla studijas būvniecība vēl kā? Jo kādas jums pašiem vēl ir tās lietas, ko vajadzētu izdarīt, varbūt emocionāli noskaņoties, vai kas jums vēl plānā līdz šim 17. datumam? Es domāju, man kolēģi varēs paturpināt, bet sapcīt, ka mēs arī paši iejutīsimies
Tātad šo cilvēku, kuriem ir dažādi šķēršļi, funkcionālie traucējumi ādā. Mums būs lieliski iespēja, un es nevaru sagaidīt to, lai izjustu arī pati, kā tas ir, ka tu kaut ko nevari. Jā, tad treniņi un tēmas treniņi, tā ir lieta, kas vienmēr noteikti dot pieci sakarā. Nu, skaidra lieta, ka mēs arī esam tie, kur paši ar savu komandu stutē visu tās sešas dienaktas, kas ir ēterā, un mums ir pietiekami daudz darba, lai arī šajos apstākļos, kādi mums joprojām Latvijā ir, lai maratonu nodrošinātu, un lai tā būtu forša klausāmviela un skatāmviela nedēļā pirms Ziemassvētkiem. Jā, pieminēja arī Ziemassvētkus svētku gaidīšanas laikā. Ko jūs novēlētu tik vienam? Paklausīties radio kādā brīdī. Es domāju, paklausīties radio, jo radio arī būs stāsti, kas mums palīdzēs kļūt empatiskākiem un iecietīgākiem vienam pret otru. Un man liekas, ka tas mums visiem šobrīd ļoti noderētu. Labi, radio, Linda. Atcerieties, ka kopā mēs esam spēks un mēs varam ļoti daudz ko izdarīt un mainīt. Paldies liels par šī rīta sarunu, paldies par to, ko jūs dariet, un lai viss izdodas, un uz tikšanos stikla studijā. Es nākšu, ja ne ciemos pie jums, tad vismaz pietās stikla studijas. Sarunāts. Paldies, kolēģi, mēs šobrīd atgriežamies atkal pie jums studijā, un atgādināšu, ka no 17. decembra līdz pat 23. decembrim norisināsies labdarības maratons dod 5. Kolēģi, vārds šobrīd jums. Jā, paldies, Ramona, 154 stundas maratons.